Re, viss ēters ir te! 7 gadu jubileja un 5 koncerti. Pavisam neparastos apstākļos. Tā savu 7 gadu pastāvēšanu nolēmusi atzīmēt Latgales vēstniecība Gors. Jau šonadēļ notiek 5 pārsteiguma koncerti, bet nevis koncertzālē, bet Rēzeknes mikrorajona pagalmos. Tur uzstāsies pušuma instrumenta orķestris Rēzekne, kas gandrīz 7 gadus ir arī Gora komandas daļa. Esam sazinājušies ar Latgales vēstniecības Gors vadītāju Dianu Zirniņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt tieši no Gors jumta terases. Saulains rīts pie jums. Nu, vairāk nekā saulains un brīnišķīgs rīts un brīnišķīga arī dienas tāda sākuma daļa, ko mēs arī izbaudām. Kā vispār jubilārs jūtas 7 gadu vecumā, kā varētu teikt? Vai nav tas vēstniecības smagais, tā nasta ievilkusi kādu grumbu pierē, kas 7-gadniekam varbūt nepienāktos? Nu, tagad jāsaka, vai mēs runāsim skaisti, vai mēs runāsim tā, kā mums šobrīd ir. Nu, no skaistās puses 7 gadi un pirmā reģionālā koncertzāle, sākot reģionālo koncertzāļu stāstu, un pierādot, ka akustiskām koncertzālēm un daudzfunkcionālām koncertzālēm ir sava ļoti, ļoti būtiska vieta Latvijas kultūra telpā. 7 gadi dažreiz arī tādās attiecībās un cilvēku dzīvē ir zināms krīzes periods, un lai arī šoreiz šis mājas būtu jāsvin skaisti un krāšņi, un mēs to cenšamies darīt. Nu, realitāte ir tāda, kāda ir kultūras jomā, jo neviena no reģionālajām koncertzālēm šobrīd vēl nav saņēmusi nekādu valsts atbalstu, arī tās darbinieki, bet nu, es ceru, ka šajā pavasarī un arī mēs, svinot savu mazo dzimšanas dienu, arī sagaidīsim no valdības tādus atbalstošus lēmumus, un mēs spēsim pastāvēt, bet par labo. Par labo mēs dāvinām mūsu pilsētas iedzīvotājiem mazos koncertus, pilsētas pagalmos, un pārsteidzoši, protams, cilvēki skatās pa logiem un ir pārsteigti. Un šādus konceptus mēs nevaram piedāvāt mūsu kaut vai lielajā zālē, jo orķestrī ir gandrīz 25 mūziķi. Tas nozīmē, ka tas koncerts būtu vienam klausītājam. Mēs jau no pagājušās nedēļas esam vērši savas durvis vaļā, gan izstādēm, gan arī maziem kinoseansiem, gan arī šajā sestdienā kopā ar Rihardu Plešanovu mēs svinēsim savu koncertu, Un dzimšanas dienu mazajā koncertzālē absolūti pārbūvētajā. Tā ka, ja kāds ir Latgales pusē, mīļi aicināti uz Goru jebkurā brīdī. Bet pagalmu mūzikas nedēļa, it kā pirmkārt jau nedēļa, otrkārt 7 gadi, bet koncerti 5. Nu, atklājiet, Matemātis, ko Riebus. Nu, kāpēc uz 7 neizgājāt koncerti? Nu, teiksim tā, 5 ir apaļais skaitlis, bet mēs jau būtu uzrīkojuši visus 7, ja ne mazas komunikācijas lietas ar uzraugiem, jo mums bija jābūt pārliecinātiem, ka mēs ievērosim visas distancēšanās nosacījumus un arī, dzen, neveicināsim pārāk lielu cilvēku puļu pulcēšanos, kas patiesībā, skatoties uz to, kā klājas kaimiņiem, ko jau pamazām dara citas valstis, šķiet, ka mēs jau varētu kļūt arī mazliet pielaidīgāki un nebūt šajos pāris cilvēku rāmjos. Bet 5 nozīmē, ka mēs vēl svinības noteikti turpināsim, viņas nevar beigties. Tieši tā kā Latgalē, neviens jau nesvin vienu dienu. Mēs iesākam ar 5, bet tāpat laikā mēs ļoti daudz arī aicinām cilvēkus gan uz maziem kino koncertiem, gan starp citu. Es vēlreiz atgādināšu šajā sestdienā kopā ar Rihardu Plešanovu gan klātienē izredzētiem 24 cilvēkiem, gan arī digitālajā vidē, elektroniskajā vidē. Mēs ceram, ka pulsēsim vēl vairāk cilvēkus kopā. Es tāpēc citu koncerti pagalmos jau no otrdienas. Tas nozīmē, jau ir ieskrējens bijis. Jums kādas atsauksmes arī ir ienākušas vai arī pašiem sajūtas kādas? Jā, nu, pilsētā šobrīd ir ažiotāža, jo visi mēģina noskaidrot, kur būs nākošais koncerts. Bet jūs neatklājat kad... Mēs neatklājam, un tas ir pārsteigums. Un citi jau no kaimiņiem dabūs zināt, kur ir koncerts, un vakar arī braukuši ar velosipēdiem, un koncerts ilgst pusstundu. Protams, viņi nespēja noklausīties visu koncertu, un tad viņi saprot, ka nu, tātad vienā mikrorajonā ir bijis koncerts, tad acīm redzot nākošajā, teiksim, šovakar viņi varētu būt kādā citā pilsētas mikrorajonā. Izvēloties mikrorajonus, jūs esat vērtējuši iekšpagalmu akustiku varbūt, ņemot vērā to, ka Gora tomēr ir ļoti spēcīgas tradīcijas akustiskajā. Mēs esam vērtējuši akustiku. Nu, labi, teiksim godīgi, nekur nav tik labi kā Gors lielajā zālē. Un arī digitālie koncerti nespēja aizvietot to īsto klātesmes efektu, ka tevi tā skaņa apņem, ka tu esi kopā ar cilvēkiem, jā, ievērojot visu 2 metru distancēšanos un visas pārējās lietas, bet nu, es ceru, ka šis murks mums ātri veiksies un mēs atkal varēsim tikties tā pa īstam un klātienē un baudīt īstu, nevis tādu sintētisku mākslu.
Ko, Diana, mēs arī uz to ļoti ceram, un mēs, protams, visi to ļoti gaidām, bet tikmēr mēs novēlēsim, lai izdodas tad godam un kārtīgi nosvinēt septiņu gadu jubileju, ņemot vērā koncertu piecdesmit, skaidrs, ka vēl jau svinības būs un turpināsies. Paldies! Un lai labvēlīgie laikapstākļi bez šāpām arī saglabājas tajos brīžos, kad iekšpagalmos orķestrim ir jāpulcējas, un tur tomēr gribētos, lai mākoņu sega tāda paplānāka un bez liekiem nokrišņiem. Paldies par sarunu šajā rītā! Paldies! Paldies uz tikšanos Latgalē! Latgales vēstniecības gars vadītāja Diāna Zirniņa, Rītpanorāmā.